Valdības vadītāja Krišķāņa Kariņa pārstāvētā jaunā vienotība turpina sarunas par koalīcijas paplašināšanu. Pagājušo nedēļu notika tikšanās ar potenciāliem jaunajiem partneriem – Zaļo un Zemnieku savienību un progresīvajiem. Šodien jaunā vienotība par valdības darbu uzlabošanu sprieda ar pašreizējiem koalīcijas biedriem apvienoto sarakstu. Stāsta Ģirds Virbulis. Kaut arī jaunās vienotības un apvienotā saraksta tikšanās ilga vairāk nekā 2,5 stundas, nekāda īpaša vienošanās tās laikā netika panākta. Apvienotais saraksts joprojām paliek skeptisks pret premjera rosinājumu paplašināt valdības koalīciju pievienojotai ZZS un progresīvos. Tas, ko mēs varam apliecināt, kad mums šobrīd nav kāda argumenta, kas liecinātu par to, ka šāda koalīcijas paplašināšana dotu valstī kādus labus pienesumus. Vienlaikus apvienotais saraksts piekrīt, valdības darbu vajadzētu padarīt efektīvāku. Taču partijas ieskatā tam nepieciešama nevis paplašināšanās, bet gan biežāka un dziļāka izrunāšanās visu trīs pašreizējo koalīcijas partneru starpā par problēmu jautājumiem. Mēs piedāvājām 2 dienu semināru, kuru vajadzētu apmeklēt visu šo te trīs koalīcijas partneru iesaistītajiem politiķiem. Premjers savukārt iebilst, no runāšanas beidzot būtu laiks pāriet pie darbiem. Te var piedāvāt visādas seminārus, arī veidojot šo valdību koalīcijas tapšanas procesā. Tur bija visādas semināri, es saklausīju visādas tādas, laikam jāsaucīt par interesantām idejām. Var tur sēdēt un runāt vēl 3 mēnešus un 3 gadus. Man interesē rezultāts. Viņa prāt, valdības darbu efektīvāku padarītu nevis semināri vai padziļinātas trīspusējas sanāksmes, bet gan papildspēku piesaistīšana koalīcijai. Mans piedāvājums ir atvērt durvis. Šīs durvis šodien ir ļoti simboliski plaši atvērtas. Tā es arī attiecos pret saviem partneriem. Par savu ieceri atvērt valdības zāles durvis citām partijām, premjers rīt turpinās sarunas tiekoties ar Nacionālās apvienības pārstāvjiem. Ģirds Zvirbulis, Kaspars Markus, Latvijas televīzija.